Šodien norisinājās SEP skolu vēstneša programmas noslēguma pasākums, kurā mēs atskatījāmies uz jauniešu paveikto programmas laikā. Šogad mums ir rekordliels dalībnieku skaits un 124 jaunieši no visas Latvijas uzsāka dalību programmā, apguva finanšu pratību, investīcijas, kiberdrošību un uzņēmējdarbības tēmas un tālāk devās ar šīm zināšanām uz savu skolu. SEP skolu vēstnešu programmai es pieteicos, jo par šo programmu es dzirdēju no sava ekonomikas skolotāja Mārtiņa Kukara. Un es domāju, ka ir laiks sevi izaicināt, izkāpt no komforta zonas un varbūt pamēģināt kaut ko jaunu, kas atvēršas iespējams daudz durvju manai nākotnē. Programmā man gāja ļoti labi. Es novadīju kopā 32 lekcijas un šodien es esmu vienīgā lidotāja, kas ir līderis šis te amatiņš. Un es īstenībā esmu ļoti priecīga un es lepojos par sevi, jo es nebiju domājusi, ka es tik tālu tikšu šajā programmā. Paldies! Jā, es šajā mentora programmā jau piedalos trešo gadu un piedalos tāpēc, ka man šķiet ļoti svarīgi savas zināšanas dot citiem. Tas man šķiet dabisks process, ja man ir kaut mazliet vairāk zināšanas par kaut kādu tēmu, nekā varbūt kādam citam tās ir, tad es ļoti labprāt ar viņām arī dzen dalos. Man šogad bija divas vēstneses, abas divas mācās vidusskolā un abas divas ir ļoti aktīvas jaunietes gan skolas dzīvē, gan ārpus skolas dzīvē. Līdz ar to diezgan liels izaicinājums priekš viņām bija, kā arī viņas man stāstīja, savu laiku saplānot tā, lai varētu nolasīt lekcijas pietiekami daudz un lai varētu sākt kāpt Everestā un arī, cerams, uzkāpt Everestā. Es noteikti novēlētu šiem jauniešiem, kur vēlas pieteikties SEP skolu vēstnešu programmai, lai nebaidās izkāpt no šīs te komforta zonas un tiešām, lai mēģina visu, kas vien ir iespējams. Nav jābaidās no neviena mērķa un ir jādod vienkārši priekšu un jāmēģina visu. Novēlu arī citiem jauniešiem uzdrošināties un pievienoties SEP skolu vēstnešu programmai.